Re, viss ēters ir te! Filma Ziemassvētki džungļos ir pirmā latviešu filma, kas gandrīz pilnībā nofilmēta ārpus Latvijas. Un filmas komandu un aktieri gandrīz divus mēnešus pavadīja, nu, teiksim tā, otrā pasaules malā Indonēzijā, kopā ar vietējiem aktieriem un filmēšanas palīgiem strādājot pie filmas veidošanas. Jau no rītdien šī filma būs skatāma Latvijas kinoteātros, bet uz sarunu mums šorīt pievienojas filmas izpildu producents Dominiks Jermakovičs un arī filmas aktieri Māris Olta un Elizabete Liepa. Labrīt! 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 Nu, pirmais, kas nāk, protams, nu, kā tad ir, kā ir tur filmēt Indonēzijā? Tā nav Latvija, tā tiešām ir otra pasaules mala. Visai radošai komandai režisāriem aktieriem jāpielāgojas tam. Kā tad ir, Dominika? Nu, ir ļoti, ļoti citādāk. Daudz kas atšķirās, bet visnotaļ tas bija interesants izaicinājums mums visiem. Manuprāt, mēs katrs saskārāmies ar kaut ko jaunu, gan profesionāli, gan tā tīra cilvēcīgi, gan arī kulturāli. Nu, es teiktu, ka pirmā tā niansa ir nu, tas, ka nemaz tik daudz tu nerunā angliski. Nu, tad ir jāmeklā visādi citādi komunikācijas veidi. Runāt pirkstiem, vai ne? Jā, un otrs mans personīgais izaicinājums bija, ka izrādās, ka neas ēdienas nav neas. Tad ir pavisam cita gradācija. Jā, man bija jāprasa eiropiešu neasēs ēdienas, lai es varētu tos trīs mēnešus tur izdzīvot. Nu ko, filmā uz ekrāniem jau rītvakar, rītdien visos kinoteatros, bet kas ir tā sižetiskā līnija šajā filmā? Nu, to jau var ieskicēt. Daudz pārpratumu. Un nē, ilstība, jā, ģimenes, nē, nu atkal īstība. Man ir jāstāsta, tāpēc, ka Māris un Elizabete šo filmu nav redzējuši. Un viņi sižetisko līniju nezina. Nē, zina, bet mēs jau visu kaut ko varējām izdarīt par šito laiku montāžā. Bet nu, stāsts jau ir nu, par Ziemassvētkiem džungļos, par piedzīvojumiem, par pamatā par ģimeni, par draudzību. Un es teiktu, ka tā galvenā atslēga ir par to, ka nu, varbūt tie Ziemassvētki nav tikai kaut kāds, tikai, nu, kaut kādas konkrētas lietas, bet gan mūsu savstarpējās attiecības, ģimeniskās un tam visam pāri draudzību. Jā, Māri, Elizabete, tāda liels piedzīvojums bija? Visu filmēšanu. Es parasti tevi komandēju. Jā, parasti rudien. Nē, es nezinu, kā tev. Tu jau, man liekas, esi vairāk pieredzi ar visādu ceļošanu un kodām eksotiskām vidēm un valstīm un tā. Bet man tālākais, kuras esmu bijusi, ir tiešām kaut kādas tās Eiropas robežas. Varbūt Itālija, kur jau ir kaut kādi, varbūt tie 30 grādi labā dienā. Tā kā Indonēzija un vēl uz to laika termiņu, kas bija mēnesis, man bija vienkārši šoks. Es vēl joprojām pēc 3 gadu tā kā tās pauzes neesmu vispār piefiksēs to faktu, ka es tiešām biju Indonēzijā un es biju filmā. Un tagad kāds ies, kā manas kaimiņš var aiziet uz kinoteātru un redzēt man uz milzīgu ekrānu. Tā kā, jā. Jūs filmēs ar ģimeni, tētis, meita. Kā tad ģimenei gāja tur Indonēzijā? Ģimenei, meitas visu laiku bija jāuzmundrina, tāpēc, ka tie, kas ilgāk nav bijuši prom no mājām, ir diezgan smagi. Un jaunākā meita, ja tā var sakt, brauc kopā ar savu mammu, tā ka man tur bija divas sievas. Īstenībā tā trīs sanāk, jo šovakar vēl pirmizrādi skatīsies vēl īstā sieva ar savai. Nu, bija jāuzmundrina, tāpēc, ka tas nav viegli. Tenī brīdī, ka ir režisors un viņš kaut ko ir izdomājis, un tad ir tas operators, kurš nevar aiziet gulēt, kur viņi kopā visu laiku kaut ko burās, un ārā ir visu laiku tāda pat 24 mazāk, man liekas, nebija visu laiku kārs, labi, ok, ļoti kārs, pavisam kārs, atkal kārs, apēd vēl kārs, tikai jau savādā veidā. Bet tur bija, jā, tā, es sajūtu tā, ka es šinī jomā, tā varēju justies, ka tāds tā kā motivētais. Man tas padodās, es sajūtu, kur ir vājā vieta, un es jutos tā, ka es dažās, man patika līmēt kopā to, jo tas ir grūti. Tanī brīdī, kad tev jālamājās ar sievu, jau tā nav viegli, jo tā nav tavs sievu, pa ko tu lamājies arī. Un tad pēc 30. Lamāšanās viņi jau saka, nu labi, tagad uzliekam tū plānu objektīvu, un tu saproti, viņi filmējuši tikai kaut kādas mazas sarkociņas, kas ir jās, tagad viņi liks tev sejā iekšā. Nu tas, bet jā, jo es iedomājos, Māri, tu esi visdažādākajos formātos bijis, visdažādākajos projektos, jā. Bet nu šis tā tomēr šis ir pilnīgi savādāk. Un tad tu saproti, un tad tu skaties Jelgavu 94, ko mēs toreiz pirmizrādi skatījāmies tur Indonēzijā. Tad tu skaties uz filmām ar citām acīm, un tas arī patiesībā saprast, jo tu vairs filmu nevar ņemt pa pilnu, tāpēc tu zini, kā tas ir filmēts, vai ne? Tā maģija pazūd mums. Tas mazliet lauž jā to, tā kā arī es iepriekš skatījos uz filmu formātu, es vispār neiedomājos, kā tur ir, cik stundas ir pavadīts, lai nofilmētu to vienu mazo kadru. Un tagad pat tam gāju arī cauri, ka mums nācās kaut vienu mazu epizodīti, ja, kur pat nekas tāds nenotiek, sižetiski svarīgs varbūt. Mums mēs tur pavadām veselu dienu, lai viņu nofilmētu, un tad tev ir pēc tās dienas vieši,
Un tad viņi vēl varbūt izdomā izgriezt ārā to sižetu, ja? Pēc tam tur taisot to. Paīsināsim. Jā. Jau redzēs, vai būs izgriezt, vai nebūs. Atombums sprādzienu jāuztais četreiz jānofilmē no visām pusēm. Principā, jā. Katram viens iemesls, kāpēc šī filma Ziemassvētku džungļos jānoskatās? Nu, man liekas, ka pirmais un galvenais un no manas puses, ka nu, tādu filmu jūs nebūsiet redzējuši latviešu izpildījumā. Visnotaļ, labā nozīmē. Eksotiski, krāšņi, zaļi, latvieši, neredzētā eksotiskā vidē. Jā, un vienkārši foršs kolektīvs, foršs cilvēki. Nari? Es no novada, kur Rudolfs Blaumers saliek dzīvē, teicu, vienīgais latvieši humoru izjūtu. Nākot uz šo filmu, paņemiet līdz savu humoru izjūtu, tāpēc, ka latvieši joko turklāt pusaudžu vektorā, tas varētu būt aizraujoši. Nu ko, tad skatāmies filmu Ziemassvētku džungļos, bet sapcītu video sveicienu mums ir atsūtījis arī filmas režisors Jāks Kilmī. Jā, un šodien palaidīsim to arī, un tad mēs arī notulkosim. Viņš runās igauņu valodā. Mums ir pieejams arī tulkojums. Tere, Leti! Tervitused lumisest Eestist! Sveiki, Latvija! Sveiki no sniegotās Igaunijas! Es domāju, ka ir īstais laiks īsam pārtraukumam no sniegotās ziemas un pievienoties mums ceļojumā uz siltajiem tropiem. Ir pienācis laiks baudīt sauli ar sveicieniem. Jāks, tā saka, Jāks Kalmī filmas režisors. Slēpotājs, abi divi kopā ar to nu, mūsu dekorātoru galvenā. Jā, Un jau slēpēm. Nu ko, paldies, ka šorīt atnācāt pie mums. Novēlam filmai daudz skatītāju. Super, paldies. Lai izdodas, lai radoši arī turpmāk. Tiekamies kinoteatros. Paldies, tiekamies kinoteatros Ziemassvētku džungļos. Par to mēs šorīt.